māja Itālijā par 1 eiro. Cik tad reāli to ir nopirkt? Daudz no jums noteikti ir pamanījuši rakstus TV-netā vai Delfos, neatceros kur, par to, ka Itālija tirgo mājas par 1 eiro. Uzreiz teikšu, ka tās nav mājas, kas ir pie jūras. Tas ir Itālijas vidienē, pārsvarā tādos mazos miestos. Es biju aizbraukusi uz Sicīliju, pārbaudīt, kā tad tas reāli darbojās. Lai nopirktu mājas Sicīlijā par 1 eiro, tev ir jāizpilda vairāk nosacījumu. Jānorāda gan, ka katrā reģionā, ja mūsu izpratnē pašvaldībā ir savi noteikumi. Ir piemēram, kādā pašvaldībā, ja reģionā tiek noteikts, ka māja pēc tās iegādes ir jāizremontē 2 gadu laikā, savukārt citā reģionā tas ir noteikts kā 3 līdz pat 5 gadu laikā. Jānorāda, ka pilnīgi visi darbi, kas ir veicami, ir jāsaskaņo, ir jādabū visas būvatļaujas, jāiziet visas inspekcijas, kas ir ugunsdrošība un tā tālāk. Itālijā ir izveidota mājaslapa, kurā ir apkopot visi šie te 1 eiro īpašumi. Tad izvēlējāmies to, kas atrodas Sicīlijā, un plānojām to apmeklēt. Bet tā dūrāmies par to, ka pašvaldība vēlējās, lai mēs sagatavojam pieteikumu šīs te ēkas, mājas iegādēm. Tas nozīmē, ka tev ir jāizpilda pieteikuma anketa un jāatbildas papildus jautājumiem par to, ar ko tu nodarbojies, kādas profesijas pārstāvs tev esi, kāda tev ir darba pieredze. Pēc būtības tev ir jāsniedz vispārīga informācija, lai rastu iespaidu, ka tu esi vērtīgs cilvēks šai te kopienai jeb reģionam. Un tad sāks pati jautrākā daļa. Īpašuma vērtība tiek norādīta 1 eiro, bet viņi salasa kopā vairākus šādus te pieteikumus un noteiktā datumā rīko izsoli. Tas nozīmē, ka, ja tu atnāc ar pieteikumu, tas nenozīmē, ka tu šo ēku nopirksi un tu nopirksi par 1 eiro. Tiek organizēta izsola, kuras laikā tu cīnīsies ar pārējiem. Tādā veidā īpašuma iegādes cena, sākot no 1 eiro, var uzkāpt līdz pat vairākiem tūkstošiem, ja ne pat 10 000. Tad tur tas pirmais sapnis par 1 eiro māju sāk jau zust. Bet ir vēl nianses, kas ir jāievēro, lai iegūtu šo te ēku. Tad, kad tu esi nosolījis, pieņemsim, tu nosolīji viņu pa, tā skaisti, pa 1000 eiro. Iegūsti īpašumu Itālijā. Tev ir jāsamaksā pie līguma slēgšanas, ja pie īpašuma reģistrācijas, jāsamaksā 5000 pašvaldībai kā depozīta nauda par to, ka tu šo īpašumu noteiktā laika periodā, noteiktā kārtībā atjaunosi. Gadījumā, ja tu neizpildi kādu no punktiem, šī summa paliek pašvaldībai. Tā kā reizēm bezmaksas siers var izrādīties īsts peļu slāsts. Ierakst komentārā, vai tu pirktu māju pa 1 eiro Itālijā.